Mani mīļie, es jau teicu, ka būs pērkoņai nosara, un tāda arī būs. Būs gan siltāks, gan vēsāks. Un beidziet šīkstēt pa laika apstākļiem, šita jūs neko nevarat grozīt. Gumijas zābaki ir, lietsargs ir. Nu labi, kad būs liels vējš, tad nav vērts viņu uzvilkt. Lai gan tagad jau var nopirkt tādas, kas tā nemaz tik ātri nelūst. Nu jā, bet tos visu laiku jānēstā. Tos tā nevar sabāst somiņā. Nu tad vēl lietas mēteļi, vai ne? Viss kaut kas jau ir. Nu, vecāki cilvēki vienkārši tādā laikā var laukā neiet. Lai iet tie, kam kaut kur jāiet. Vecākai paaudzei arī ir jāprot dzīvot. Arī jāmāk pateikt nē. Viendaļ grib būt tik labiņi, ka pēc tam paši mokās. Nevar nepateikt ne mazbērniem, ne bērniem. Un garu lai žārā. Un pēc tam ir slikti, pēc tam ceļās asins spiediens. Tas, ko nozīmē, ka mēs neprotam izteikt to, ko mēs jūtam. Un neprotam arī mīlēt. Mīlēt nozīmē dot, nedomāt, kas man par to būs atpakaļ. Bet mīlēt var tad, ja jūs nebaidaties no patiesības. Kā tad var sev mīlēt, ja tu negribi sev tos plankumus redzēt? Nu, tie savu plankumu jau arī mīļi, vai tad ne? Bišķiņ egoists jau katrs var būt, tas arī nav nekas briesmīgs. Galvenais neņemt no citiem un neizmantot citus. Nu, lai prastu runāt, ir jāprot just, nevis bēgt no jūtām. Un tur ir tas, kad jāieklausās tai dvēselē, un tas prāts bieži jānoliek maliņā un jāļaujās. Nu, tā ir ar akmeņiem, tā ir mana aizraušanās, man draudzenes ar to aizraujās. Un vēl kāda nu tikai tagad ieiet šai akmeņas pasaulē, bet tur nevis ar prātu un nevis ar tām grāmatām, kur rakstīts par horoskopiem, bet par to, ko es jūtu. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Nu, man tā aizraušanās ir sen, un es zinu, ka jūs tai pievēršat uzmanību manām rotām. Un ļoti bieži man ir gadījies par šiem daudziem gadiem, nu kā latvieši saka, aklai viss tai miežgrauds. Jo tas, kas tirgo, tas pat nezin, ko tirgo. Arī tais veikalos. Un tad es dabūju kaut ko tādu, kas faktiski ir retums. Un tā ir tik laba sajūta. Arī mēs esam bagāti ar minerāliem. Mums Latvija ir pilna ar kalcītiem. Mums ir ne tikai ģips un dolomīts un smiltis. Mums ir daudz kas vairāk. Un taisni tas, ja jums jūrmalā tas akmentiņš uzrunā, tad tas ir jūsējais. Un šobrīd, nu, man ir fotogrāfijas, kas pierāda to, ka tektoniskās plāksnes Latvija pacēla augšā, bija dīvainas bildes. Jūras krastā, arī tur, kur zāliet virsū, parādījās tāda rimbuļa kā Japāņu dārzā, un mēs tikam pacelt augšā. Šobrīd vienā pusē jūrkalnē atsedzās jūras krasts, citā nāk smilts virsū skalojās. Nu, ir jau tas enerģijas nezaudējamības likums, un nekur jau nekas nevar pazust. Tas, ka jūrā šobrīd ir tāda trauma, kad lūdzu mīļie uzmanīgi nepeldiet, tad, kad tā strauma jūs vēl iekšā ejiet krastā. Nu, strauma, protams, ir tajās upēs, kas iet jūrā iekšā, un tur arī ir jāuzmanās. Un esiet uzmanīgi. Lūdzu vēl šovasar, šo jūliju, šo augustu, šo septembri. Gan uz ceļiem, gan ūdenī, un noteikti saulē mazāk uzturēties. Un neviens aizsarkrēms jūs nepasargās no tā spēcīgā starojuma un no tā, ka tā saulīte šobrīd, jā, labi tas D vitamīns, bet kāpēc šobrīd tā D vitamīna vairāk nav, bet cieši āda. Viņa pilnīgi sāp. Un tad ir tā, ka sāp arī mati. Tātad bērniņiem vajag cepurītes, meitenēm lakatiņus, un tādām vecākām tantēm arī vajag cepurīt un lakatiņus. Vēlams arī sēdēt ēnā.
nedariet sev pāri. Tās sausbrilles, ar kurām var šodien iet saulē, nu, mums pensionāriem ir par dārgi, tās mēs nevaram atļauties, tās ir ar tiem filtriem. Kaut kādu tums brilli nav jēgas, jo tas neko nedod. Pilnīgi neko. Ēdiet mūsu pašu ogas, zaļumus, nu to pašu kāpostiņu. Nu aiz zeminēm, kas mums nāks? Nu mēlenes mežā nāks. Dārzā jāņoks un ērkšķogs. Nu ērkšķogi jau būtībā ir kivi radinieks. Nu kur vēl labāk? Un to var uzvārīt zaptīt visādos veidos. Nevajag jau 5 litrus visu vienādas vārīt. Vajag pa litriņam tur pielikt vanīļas cukuriņu vai vēl kaut ko klāt. Lūdzu, lieciet tur savu ražu. Nu tak ir cukurs, kurš nav tik salts. Viņi jāliek ir mazāk. Un tad paskaties, cik šobrīd tāda maza zaptas burciņa maksā veikalā. Un paskaties šobrīd, cik kabači ikri maksā veikalā. Pat tad, kad jūs tos kabačus nākošu mēnesi varat pirkt tirgū vai veikalā, jums tik un tā sanāks lētāk. Nu dariet kaut ko paši. Jā, pēc savas garšas. Nevis kā viss vienam. Jā, mēs skatāmies, tas ir ražots Latvijā. Nekas tur nav ražots Latvijā. Tā firma kaut kad ir dibināta Latvijā. Bet tas viss ir ārpus Latvijas. Un garšas no nav latviešu mēlē piemērotas. Ar to garšu jau arī ļoti svarīgi. Mums vajag to savu garšu. Jā, šodien nevar ēst kā agrāk. Ne tos treknums, ne tos krējums. Mēs pirmkārt dzīvojam ilgāk, jo kā tad man kas saka, kā tad agrāk varēja. Bet agrāk nebija tik daudz cilvēku, kas tik ilgi nodzīvoja. Agrāk 70 gadnieks jau bija tāds, kas knap kustēja. Bet šodien jau tā nav. Nu tad šodien 30 gadniekiem ir jādomā par savu veselību, lai viņi 70 gadus var sagaidīt tādu tīru žirkt. Jo to veselību jau faktiski mēs sākam veidot tikko piedzimstam. Mīļās mammas, neturiet savus bēbišus ratiņos saulē. Neņemiet jūrmalā viņus līdz. Ja jūs to darīsiet, tad pēc 20 gadiem tas bērns var saslimt ar melanomu. Lūdzu, nevajag. Sargājiet savus bērniņus. Gan no ļauniem cilvēkiem, gan no šīs saules, gan no šī ļaunuma. To jebkura mamma var izdarīt. Un māciet bērnus, lai viņi zina, kur viņi dzīvo. Un lai viņi varētu pateikt, kā viņus sauc. Nevis tad bērniņš, kad nomaldās, viņš iet pilnīgi pretējā virzienā. Jā, māciet bērnus, kad ar visiem onkuļiem runāt nevajag. Nu tādu nu ir šodien laiki. Ticiet man, arī manā bērnībā nevajadzēja runāt ar visiem onkuļiem. Visos laikos tādi ir bijuši. Šodien vienkārši ir drosmīgāk un par to runā. Mums ļoti nosoda, un kas nosoda sievietes, nosoda aktrises, kur atzīstās, ka viņa bērnībā ir izvarota no radinieka. Kāpēc nosodīt un kāpēc būt cilvēku bērnam jākaunās par to, ka viņš ir vardarbīgi izmantots? Un to saka sievietes. Un ļoti bieži sievietes saka pati vainīgi. Tāpat kā tās māca, kas savus meitiņus neuzklaus. Ja viņas negrib zināt patiesību. Un cik svarīgi ir no tās patiesības nebaidīties. Ja mēs nebaidamies no patiesības, mēs esam daudz stiprāki. Un mēs varam citus paklaut. Ja man arī kā bērnam bija tikšanās ar tādu onkuli. Labi, es kā 10-gadīgs bērns biju ļoti drosmīgi. Un es tam onkulim piedraudēju, ka es tūlīt teikšu savam opim, un mans ops viņu noslīcinās stiklu purvā. Un ja es būtu pateikusi tam savam opim,
Viņš noteikti viņu būtu noslīcinājis stiko purvā. Bet cik ir tāda bērna, kam ir tā drosme pateikt? Nu, maz. Ja ar bērniem ir jārunā. Kauns runāt? Tāda ir tā pasaule. Nevar bērni ietīt vatītē un turēt un nekur nelaist. Nu, ir 20 gadu, un ko tad nu mēs darīsim? Ar karotīti barosim? Ar ratiņiem visu dzīvi stundīsim? Lūdzu, neaudzināsim garīgus invalīdus. Audzināsim stiprus, mīlošus un varošus bērnus. Atā!